Sveika, Rīga! Runā Melo M! 22. decembrī Rīgas kongresu namā aicinām jūs uz mūsu pirmo lielu koncertu Rīgā apkārt pasaulē Ziemassvētkos! Mūsu lieldraugs tipogrāfija Gardedz holografija atbalsta TVNT, LMK, Latvijas Radio 1, Latvijas Radio 2, Latvijas Radio 4, TVNet, TVNet Truk, Mango LV, Mamam LV un Latvijas avīze. Dziesmas klausies un ielādē www.platforma.lv Biļetes var iegādāties biļešu servis tirdzniecības vietās. Priecīgus jums ziemas čelgriežus!